Re, viss ēters ir te! Šodien pēc valdības sēdes izglītības ministra atzina, ka brīvpusdienas attālināto mācību laikā tiks nodrošināts maznodrošināto trūcīgo un daudzbērnu ģimenēm. Bet pašvaldības domā, kā rīkoties ar citu skolēnu ēdināšanu. Koknes un Aizkrauks novada deputāti lēmuši vecāku norādītajos kontos ieskaitīt naudu par pusdienām. Savukārt skrīveros tiekot izsniegti pārtikas taloni. Skaidroja Zemgales televīzija. Jau uz 7. Darba dienu tukši ir neviens skolu gaiteņi, bet arī ēdams zāles. Koknesis novada deputāti nolēmuši, ka no 1. aprīļa trūcīgo maz nodrošināto ģimeņu norādītajos kontos bērnu ēdināšanai tiks ieskaitīts 1 eiro 50 eiro centi vienam bērnam par katru darba dienu. Tas ir sociālā dienesta pabalsts, kas būtībā nav tieši saistīts ar šo ēdināšanas naudu. Lai gan praktiski jau bija tā, ka, ja mēs visiem nodrošinām šo eiro 42, kā līdz šim bija, tad saņēma tā kā visi audzēkņi, tad principā ar reti kuram bija jāgriežās sociālā dienestā, lai šo pabalstu saņemtu kā sociālā dienestā. Pieņemtā lēmuma kriterijiem pašreiz novadā atbilstot apmēram 30 skolēnus. Savukārt brīvpusdienas visās Koknesis novada mācību iestādēs kopā piešķirtas 536 audzēkņiem. No 1. līdz 9. klasē 5-gadīgiem, 6-gadīgiem un ģimenēm, kuriem vēl vairāk ir kā 3 bērni, tad teiksim plus, tad šīm kategorijām īstenībā vēl dotā brīdī nav skaidrības. Tāpēc, kad ir... Šī ēdināšana tika nodrošināta pēc ministru kabineta 614 noteikumiem, kuros tika paredzēts klātienē, ka tas notiek klātienē. Arī Aizkrauklis novadā jau pieņemtas lēmums trūcīgajām maznodrošinātajām ģimenēm pārskaitīt pusdienu naudu par visu attālinātās mācīšanās laiku un gaidīt grozījumus ministru kabineta noteikumos, lai naudu varētu saņemt visi, kam piešķirtas brīvpusdienas. Vienīgais raizes esot, lai netiktu noteikts, ka bērni attālināti jānodrošina ar siltām pusdienām. Mēs apzinājām mēdinātājs, kas līdz šim nodrošināja izglītības iestādēs mūsu ar ēdienu bērnus un baroja. Sapratām, ka viņi vairāk kā 3 dienas īsti nevar nodrošināt šo perilo, ja noteikumiem atbilstošo iepakojumu, tad tur ir jāgaida rindā diezgan ilgs laiks. Pret to iebilst arī koknesieši, jo izmaksas attālinātai ēdienu piegādei ir atkarīgas arī no attāluma. Par ēdināšanas pabalstiem lēmuši arī skrīveru deputāti. Vien tur masturīgajām un trūcīgajām ģimenēm tiek piešķirti pārtikas taloni, kurus varot izmantot lielākajos skrīveru pārtikas veikalos. Novad doma gad nav īsti pārliecināta, vai šobrīd vajadzētu apmaksāt brīvpusdienas visiem, kam tās ir piešķirts. Viena lieta ir, ja mēs paredzam, ka pašvaldību budžets pildās tāpat kā iepriekš, tad, protams, to varētu darīt. Turties, ja nepildās, tad varbūt mums šie līdzekļi ir jāatstāja trūcīgajiem un maznodrošinātajiem. Pašvaldības arī norāda, ka neesot pamata bažām, vai bērni tiešām saņem ēdienu, jo arī krīzes laikā darbojas sociālais dienests, kuru uzdevums ir kontrolēt situāciju. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.